Šis ir pieci. Laiks ir mazliet pākstīties. Tā mums patīk, jā. Vai tu esi gatava ākstīties? Labi. Jā, varš, jā. Viss varam turpināt. Ir vairākas kartītes, un uz šīm kartītēm ir skaisti virsū emoji jeb smaidiņi. Un tas mūsu lūgums būtu tev šo smaidiņus mēģināt atdarināt, izmantojot savas sejas grimas. Vai kaut ko līdzīgi tu esi darījusi kādreiz? Nē. Nu, re. Lieliski. Tā mēs arī cerējām. Un jā, Carmen, tu kaut kā pados, un tad tev jāizvelk, parādām kamerā un mēģinām. Un tad velkam nākamo, un rādījā klausītājiem, otru pusi rādījā aparātiem, centīsimies izstāstīt senāts vai nesenāts, un Aleks mēģinās arī komentēt to, kā tas izskatās. Savukārt pēc tam to varēs aplūkot YouTube. Tieši tā. Ķeramies mēs pie pirmā emoji. Notiek izvilkšanas process un tā. Ha. Kā šo emoji varētu raksturot vārdiski? Tāds, kuram ļoti sāp un kuram kaut kas ārkārtīgi nepatīk. Okay. Super, šis pirmais ir izdevies, valkam mēs ārā nākamo smaidiņu. Ļoti līdzīgs. Tas nav tas pats? Nē, šis ir priecīgāks. Okay. Šis ir tātad tas pats. Acis izskatās tāpat kā cilvēkam, kam kaut kas nav izdevies un viss ir slikti, tikai muter pārvērst smaidā. Viņam ir tā kā vēl netik slikti. Jā. Velkam mēs laukā nākamo. O. Tas koķetējošais smaidiņš. Ļoti labi. Ieskaitīts. Tas ir nogurs, bet priecīgs. Jep. Pēc treniņa varētu būt šāda seja, vai ne? Jā. Patīk, pēc tādu patīkamu nogurumu, manuprāt. Cik mums vēl ir atlikuši, vēl ir, vai ne? Ir. Ak, šaubas. O, šis ir ar zilo galvu un jā. Jā. Pārsteigtais, šokētais. Nobiedētais smoži. Varbūt pat. Jā, un pēdējais mums vēl ir jāizvelk. O, bučiņas emoji. Ļoti labi. Visus mēs ieskaitām, visi tika... Galā, cilvēkam pirmā reize adarinot smaidījus. Vai ne? Nezvēr, cilvēkam tā ir profesija. Tas varētu būt interesanti. Cilvēki, kuriem pārbauda sejas izteiksmes un ķer tā kā jaunas emoji idejiņas. Tu klausies 5 LV.